Gaisā jau virmo pavasaris un šoreiz mūsu apskates vieta ir Lielvārde. Tās senums un kultūrvēsturiskās bagātības sniedz iedvesmu ikvienam ceļotājam, jo tieši šajā vietā varam sajust savas saknes un latvisko piederību. Lielvārdes vārda izcelsme ir vairākas versijas. Senākās rakstuliecības, kas ir Indriķa hronikā, tur var izlasīt vārdu Lenevarde. Arī tad, kad Vācija nāk Lielvārdē, viņi dēvēja šo vietu par Lenevarden. Ir daži pētījumi, kas liecina un liek domāt, ka Lielvārdē vietu ir devuši vikingi, jo vikingiem šajā vietā ir bijis apmete, un viņi šo vietu ir dēvējuši par Leovarde, ka šī ir vieta ar jauniem nocietinājumiem. Dažlab šodien, diemžēl, dēvē šo vietu par Lielo Vardi. Nu, un jāsaka tā, ka pat vāra būt tādā pasanā pagātnē, 80. Gadā uz Lielvārdes pasta nodaļu no plašās Krievzemes atnāca vēstuli ar adresi šādu. Ogres rajons, ciematā Baļšajaļa Guška. Nu, protams, tas nav nopietni ņemams. Paši lielvārdieši savu pilsētu mīļu dēvē par vietu ar lielu vārdu. Un pat pazīstams dzēnieks Auseklis, kurš šeit Lielvārdē 2 gadus ir strādājis par skolotāju, tā arī ir teicis, ka šī ir vieta, kas lielu vārdu nes, jo šeit joprojām tur cieņā sentēva gudrību, to daudzin un nodod nākamajām paudzēm. Tādēļ mēs joprojām šodien arī turamies pie tā, ka Lielvārde ir liels vārds. Un Lielvārdes pilsētas ģerbonis arī ir raksts no Lielvārdes jostas, Māras krusts jeb krustu krusts, un moto ir spēks ir viedumā. Senāk apdzīvotā vieta Lielvārdē ir bijusi Dievu kalns. Pētījumi liecina, ka cilvēki šeit ir dzīvojuši jau no 1. Gada 1000, pirms mūsu ēras, līdz pat 8.–9. Gadsimtam mūsu ērā. Pēc tam Lielvārde ir ietilpusi Daugavas līpa teritorijā un kļūs šī vieta par tādu ļoti blīvi apdzīvotu, attīstītu ar bagātiem kultūras sakariem vietu un arī tirdzniecības sakariem. Mums muzejā glabājas brīnišķīgs artefakts, kurš diemžēl šobrīd nav izlikts apmeklētājiem aplūkošanai. Tas ir tieši Dievu kalnā atrasts 1000 gadu pirms mūsu ēras vecs švīkātās keramikas trauks. Un tas ir vienkārši brīnišķīgs atradums, kas arī liecina, ka lūk, cilvēki jau šeit Lielvārdē dzīvo 3000 gadus. Un tāpēc tas Dievu kalns ir tik īpašs, un Dievu kalns, protams, tiek arī saudzēts, tiek stiprināti krasti, bet ir nolēmts šo Dievu kalnu neatvēlēt cilvēkiem, lai viņi varētu tur nokļūt, bet tikai no attāluma paskatīties, lai neizjauktu lūk tieši šo te visu gan šos te krastus nocietinātos, gan arī neizjauktu to dabu, kas tur šobrīd ir. Senatnē Lielvārdē ir bijusi Daugavas Līvu pils, vēlāk Rīgas arhibīskapa Fogta pils, kas sākotnēji piederējusi Rīgas bīskapam Albertam. No senās gotikas stila mūra celtnes līdz mūsdienām ir saglabājušās vairs tikai drupas. Pils drupas tika celtas 13. Gadsimta sākumā, bet jau drupas stāvokli ir no 16. Gadsimta, tātad Bruņinieku pils pieder bīskapam Albertam, bet ir liecības, ka viņš šeit patiesībā nav dzīvojis, un Lielvārde viņš ir izlēņojis, tas arī ir rakstos, Indriķa hronikā rakstīts, izlēņojis Bruņiniekam Danielam no Benerovs, tik to vien mēs zinām neko vairāk, bet ir liecības arī, ka kādreiz Bruņinieku pils iekšpagalmā ir audzēta pat kāposti. Lielvārdē kultūrvēsturi neapšaubām iezīmē arī tās dievnami. Līdz ar kristietības ienākšanu pirmās baznīcas tika būvētas no koka, taču to mūžs nebija ilgs. Lielvārdes baznīcas draudze pirmo reizi rakstos minēta jau 1457. Gadā. 1747. Gadā tika uzcelts arī pirmais mūra dievnams, taču tajā iespēra zibens, un 1845. Gadā draudze dievnamu atjaunoja. Taču Pirmā pasaules kara laikā baznīca atradās piefrontes zonā un tika sagrauta, tikai stipri vēlāk. 1932. Gadā sagrautās baznīcas vietā tika uzcelta jauna mūra celtne. Pēc arhitekta Paula Kundziņa, profesora Paula Kundziņa, šī projekta baznīca tiek atjaunota. Un jau 2 gadus vēlāk viņa tiek iesvētīta. Un tas ir milzīgs vērienīgs darbs, būtībā no pilnīgām drupām, kad var atkal pacelties baznīca. Un tātad 34. Gada pirmajos vasarsvētkos baznīca iesvētīta. Un skaidrs, ka arī baznīca iekšpusē viss bija jāveido no jauna, un tad ir tāda fantastiska
draudzei dāvana, ka mūsu slavenais prezidents Kārlis Ūmans tātad ziedoja baznīcas solus un ziedoja naudas līdzekļus arī kanceles un altāra izveidošanai. Tas arī tā skaisti ir noticis, un tad, kad bija izveidots arī pats arī šis altārs, skaidrs, ka bija vajadzīga arī altāra glezna. Un Pauls kundziņš bija iecerējis tā, ka tur būs šis skaistais, smalkais krusts, kas būs centrā šai altāra gleznai. Un tad Lielvārdes dzelzceļa aizsargu pulks Jāņa Ozoliņa vadībā, tātad, kur viņš pats izsacīja šo vajadzību, ka aizsargu pulkam nav jādarbojās tikai varbūt ar saviem tiešajiem pienākumiem, bet ka var veikt arī kādu arī skaistu kultūras jomā arī kādu ieguldījumu. Un aizsargu šis pulks saorganizē lielu konkursu, kurā piedalās daudzi Latvijas glezniecības tātad meistari. Un vislabākais piedāvājums bija Latviešu glezniecības vecmeistaram Kārlim Miesniekam, kurš tātad nāca ar šādu priešlikumu, ka tas būs Kristus Ģetzemanes dārzā, kur Kristus ir nometies uz ceļiem, viņš raugās uz to, kas viņu sagaida. Un tas ir tāds ļoti skaists risinājums no Kārļa Miesnieka puses, kur viņš ir arī dzen ļāvis cilvēkiem sajust un ieraudzīt, ka tā ir nevis kāda bezpersoniska glezna, ja, un tā, bet tas, ka tu ieraugi sevi. Ja mēs paskatāmies labajā pusē zem ozola, Ir trīs vīri, kas ir nometušies un iesnaudušies. Un mēs redzam, ka šie vīri ir nevis kādi no seniem laikiem cilvēki, bet tie ir latvieši, jo viņiem ir Lielvārdes jostas apsietas. Un kas ir vēl saglabājies, kad teiksim, raugoties uz šo Kristus tēlu un faktiski uz šo smagumu, kas viņam stāv priekšā, ka šeit ir arī kādi brīnišķīgi vārdi no mūsu slavenā Edvarda Virzas sacītā. Viņš, Kristus, ir nonācis lielajā vientulības virsotnē, kur nav cita padoma kā tikai paša, kur nedzird neko citu kā tikai savas sirds pukstēšanu. Ne tik vien savas zemes smagumu, bet visus tajā dusošos likteņus. Viņš ir uzņēmies uz saviem pleciem, viņš ir uzņēmies atbildību par tautas vēsturi un arī tautu priekšā. Jāpiemin, ka padomu laika periodā, tieši pateicoties cilvēku pašaizlīdzīgai rīcībai, baznīca tika nosargāta, un arī šodien dievnams tiek kopts un uzturēts. Ērģelis, šis instruments, kas būtu jau tāds atbilstošs jau baznīcas lielumam, tas ir salīdzinoši nesen 2008. Gadā atvests no Skotijas, no Aberdenas, un tā tad ir šeit uzstādīts, un mums ir tā sajūta, ka ērģeles ir tā kā projektētas tieši mūsu baznīcai. Viņas ir ļoti iederīgas un arī tāds gana jaudīgs instruments. Gadsimta laikā Lielvārda ir piedzīvojis pārmaiņas, arī Daugavas Hesa izbūve ir mainījusi Lielvārdas ainavu.
Šādi lielvārdi izskatījās tajā laikā, kad šeit bija lielvārdis pils Muiža. Šobrīd šeit ir muzejs, bet agrāk šeit bija muzeja klēts. Baznīca kā tolaik stāvēja tā arī tagad, tikai, protams, ir atjaunot 1932. Gadā. Bet parkā, kur šobrīd atrodas skulptūra dārs par godu Epasam Lāčplēs, tur agrāk Daugavas krastā atradās ļoti liela, skaista, balta pils, lielvārdis pils, kurai šī te klēts piederēja pēdējais īpašnieks barons Arturs von Wulfs. Saka, ka Wulfs ir bijis ļoti, ļoti labi baroni, un no viņa dārza neesot zakts neviens ābols, bumbieris neesot bijis vajadzība, viņi paštiem bērniem viss ir devuši. Nu, un, protams, tālāk arī šeit pilsdrups. Krasti tajā laikā ir bijuši ļoti stāvi, jo pateicoties cieguma Hesa būvei, ūdens līmenis paaugstinājas par 14 metriem, un šobrīd ūdens līmenis ir šāds te. Lielvārdes kultūrvēstures sirds neapšaubām ir Andreja Pumpura Lielvārdes muzejs, kas atrodas senajā Lielvārdes muižas klētī. Romantiskajā laukakmeņa ēkā Daugavas krastā jau kopš tā atklāšanas 1970. Gadā. Andrejs Pumpurs patiesībā ir dzimis Daugavai pāri, šobrīd Birzgales pagastā, tajā laikā Lieljumpravā. Un tad, kad viņam ir 12 gadi, viņš atnāk uz Lielvārdu un mācās Lielvārdes draudzes skolā. Lielvārdes skola viņš beidz 15 gadu vecumā, kā pirmais skolēns visā skolā. Tas nozīmē ne tikai visskaistākais, bet arī visgudrākais. 17 gadu vecumā Andrejs Pumpurs Lielvārdē sāk apgūt savu pirmo amatu. Mērnieka amatu. Kā mērnieks viņš vēlāk strādā arī visās, gandrīz visās Latvijas vietās. Un šeit Andrejam Pumpuram ir arī pirmās mīlestības. Šeit viņš aicina meitenes, vadā gar Daugavas krastu, stāst viņām komplimentus. Un jāsaka pat tā, Andrejs Pumpurs bija tik skaists, tik gudrs un tik valdzinošs puisis, ka viena meitene Lielvārdē vārdā Marta viņa dēļ sajuka prātā. Nu, bet nevajag uztraukties Andrejam Pumpuram, viņa dzīves laikā bija daudz mīlestības un, protams, arī beigās ļoti mīļa un gādīga sieva. Un tādēļ šeit Andreja Pumpura Lielvārdes muzejā, varbūt tā ir vienīgā vieta Latvijā, kur jebkurš cilvēks var pats ījusties Lāčplēšā, da? Izcīnīt cīņu gan ar lāci sākotnēji, gan ar tumšo bruņnieku. Varbūt iedzīvoties Laimdotu stēlā un viņas tikumos, varbūt pat drusiņu nešpatnā spīdeli kļūt un padomāt, kā tad pārtapt no negantnieces par labu cilvēku un pašam katrā ziņā izcīnīt cīņu ne tikai starp Lāčplēšu tumšo bruņnieku, bet izcīnīt arī sevi starp labo, slikto, gaišo, tumšo. Nu, un, protams, šī ir tā vieta, kur uzzināt ne tikai par Andreju Pumpuru, viņa dzīves gaita par Epasu Lāčplēs, bet šeit var uzzināt arī gan par lielvārdes etnogrāfiju, gan arī par kultūru vēstures citām lietām izziņas, gan arī par vēstures lietām. Man šķiet, ka mūsu muzeja arī viens no tādiem īpašiem dārgumiem, kas arī mūsu muzejam, protams, ļoti piestāv, tas ir Epasa Lāčplēs pats pirmais pirmizdevums, kurš iznāk 1888. Gadā, to šeit var aplūkot, jo Andrejs Pumpurs, būdams arī karavīrs, viņš šo grāmatu raksta 14 gadus, tas ir ļoti ilgi. Un šajā gadā, kad pirmo reizi iznāk Epas, ir trešie dziesmasvētki Rīgā, un Andrejs šo grāmatu velta visiem kā dāvanu dziesmasvētkos. Iznāk visam 2000 eksemplāru, un Andrejs var iedomāties ar kādu lepnumu gaida, kad visi pirks. Un kā jums šķiet tajā laikā, cik grāmatas nopērk no 2000 eksemplāriem? Veselas divas! Varat iedomāties, kāds tas ir trieciens, bet tajā laikā cilvēki to neprat novērtēt. Šodien Epasa Lāčplēs ir ļoti lielā cieņā, un tas ir ļoti jauki, ka mēs šo epasu joprojām lasām, ka epas ir joprojām skolu programmās, kad brauc skolēni, pēc tam skolēni atved savus vecākus, un mēs par šo epasu un par Lāčplēs runājam, jo Lāčplēs patiesībā jau iemieso daudz ko vairāk. Mums katram ir vajadzīgs varons, un varbūt šis ir tas laiks, kad tieši pietrūkst varoņi. Tad Lāčplēsī var meklēt šīs labās lietas, īpašības, kas varbūt pašiem pietrūkst. Andrejs Pumpurs ir atstājis spilgtas pēdas mūsu nācijas dairadē, jo pateicoties Epasam Lāčplēs, tagad Lāčplēša vārds latviešu tautā ir pilns jaunas dzīvības un nozīmības. Ar Lāčplēšu vārdu tagad Latvijā saistās jauna nacionāla atmoda un jauna ticība un cerība nākotnei. Pretī muzejam atrodas divi lieli akmeņi, kurus tautā sauc par Lāčplēša gultu un Lāčplēša segu. Es tieši tāpat kā vispārējie lielvārdieši zinu, ka Lāčplēs ir dzīves. Jo pie mums lielvārdē saka tā, tiklīdz kāds no mums izdara kādu labu darbu,
un labie darbi pie mums tiek darīti. Tā, uzreiz šo cīņu palīdz uzvarēt Lāčplēsim. Un tā kā Lāčplēs ir dzīvis, tad viņš katru nakti augšā no Daugavas nāk krastā gulēt savā gultā. Lielais akmens, Lāčplēša gulta, svēr tikai 80 tonnas. Mazākais akmens, 22 tonnas smagais, sega. Ar to, kad ir augstas nakts, Lāčplēs apsedz. Bet tā kā Lāčplēs savā gultā guļ katru nakti un jau ļoti ilgu laika periodu, un to mēs muzejā strādājošie tiešām varam apliecināt, tad lielais akmens arī ir ieguvis kārtīgu Lāčplēšu spēku un pat spējas. Un šeit sākas noslēpums, ko visiem gan mēs muzejā ienākušajiem neatklājam, tikai īpašiem cilvēkiem. Un katram, kurš noslēpumu ir dzirdējis, mēs esam piekodinājuši nevienam skaidri nestāstīt, tad šoreiz es izdarīšu nelielu izņēmumu un to noslēpumu izstāstīšu. Ja kādam cilvēkam ir ļoti, ļoti liela vēlme, tāda vēlme no sirds un ne jau, protams, par sīkām lietām, tad ir jāpiet pie akmens, stipri, stipri jāsabirdzē plauks, kamēr paliek siltas, jo tad enerģija atbrīvojas, abas siltās plauks jāpaliek pie akmens un klusu pie sevis, nevienam, neko skaļi nesakot, stipri, stipri par vēlmi jādomā. Ja nevienam neteiksiet, ja no sirds vēlēsieties, un kas ir pats galvenais, pat tiešām tam ticēsiet, vēlme tik tiešām piepildīsies īstajā brīdī un laikā, kad Lāčplēsis nospriedīs, ka būs pienācis īstais brīdis. Nu, bet citiem šito gan nestāstiet. Andreja Pumpura Lielvārdes muzejā ikvienam interesentam ir iespēja izzināt arī Lielvārdē raksturīgo tautastērpu un izzināt Lielvārdes jostas vēsturi. Kaut arī citu novadu jostas tāpat izceļas ar rakstu variantu bagātību, tieši Lielvārdes josta kļūst par pamatu mūsdienu ticības spēkam par jostas rakstu seno izcelsmi, par tās ornamentā ielikto īpašo kosmisko kodu un aizsargspējām. Lielvārdes josta ir atpazīstama pēc divām pazīmēm. Pirmā tā ir krāsa, baltā un sarkanā, līdzīgi kā tautstarpā. Baltais enerģija, dvēseles, sarkanais spēks. Bet jāsaka, ka šodien tā vairs varbūt nav tik ļoti dominējoša pazīme, jo audēji grib stāstīt arī mūsdienu stāstu un tiek jau austas jostiņas savādākās krāsās. Bet galvenā pazīme, kas nekad nevar mainīties, ir tas, ka rakstu zīmes nevis veido noteiktu ritmu, bet līgani pāriet vien otrā. Tas ir tieši tā kā burti veido zilbi, zilbi veido vārdus, vārdi veido teikums. Un teikumu virknējas stāstā atkarībā no stāsta, varbūt daudz un dažādas šīs te arī rakstu zīmes. Atsevišķas rakstu zīmes, kas ir sastopams Lielvārdes jostā, ir sastopams arī citās tautās. Bet tik liela zīmju bagātība ir tikai mums dota. Par to ir jāizdomājis, kāpēc mums. Un tas mūsu uzdevums varbūt šobrīd ir netik ļoti tulkot šo te jostu, iztulkot kā grāmatu, bet šīs zīmes glabāt. Glabāt, lai nodot nākamajām paudzēm. Un var būt, ka pienāks tas laiks, kad šīs zīmes kalpos kā savdabīga laipa no senčiem uz jauno paudzi un atvērs durvis kaut kam jaunam un kaut kam labākam. Lielvārdes jostā katrs cilvēks var atrast arī savu spēka zīmi. Un tas gan ir tāds stipri meditīvas process, bet to var darīt, un šeit to cilvēki ir darījuši neskaitāmas reizes, dažādi mērķi vadīti, lai pastiprinātu savu sportiskās karjeras sasniegumus, lai iegravētu jaunajos laulības gradzenos, lai izvēlētos vienkāršo ģimenes simbolu, vai arī varbūt, lai vienkārši izveidot tetovējumu. Mammas dāvina Lielvārdes jostas kā tādu veselu simbolu aizsardzību saviem bērniem kāzās. Vecmāmiņas Lielvārdes jostas dāvina saviem mazbērniem kā tādu arī senču mantojumu un gaišāku ceļa rādītāju uz nākotni. Un ja mājās ir Lielvārdes jostas, nekādā gadījumā to nevajadzētu saritināt un turēt skapī un varbūt vienreiz gadā labākajā gadījumā uz Jāņiem izvilkt un apsiet ap vidu, ja jums mājās ir Lielvārdes josta, tad mēģiniet ar viņu sarast. Ejot Lielvārdes josta stāv kaut kur redzamā vietā, ejot garām, ko tu pārvelsiet pāri ar roku, vakarā lasot grāmatu, strādājot datorā, uzlieciet šo Lielvārdes josta sev uz pleca, un jūs saradosieties, un Lielvārdes josta jums kalpos, kalpos kā aizsardzība, kalpos kā enerģija, kalpos kā iedvesma labākai, veselīgākai dzīvei. Bet tas viss notiks tikai tad, ja jūs tam piešķirsiet uzmanību. Lielvārdes josta mūsu senčiem galvenokārt kalpoja kā tautstarpa sasiešanas elements. Tajā ieaustās rakstuzīmes ir kā sava veida grāmata, kuru vēl šodien esam iemācījušies izlasīt.
Par to, kāda tērpa Lielvārdes novadā ir bijuši līdz 18. Gadsimtam, īstu liecību līdz mūsdienām nav saglabājies. Ir saglabājušās vien kādreizējā Rīgas liceja pedagoga, vēsturnieku un novadpētnieka Johana Kristofera Broces 18. Gadsimtā zīmēta zīmējums. Šādas tautstērpas, kādas mēs redzam šodien, šāda tautstērpa ir no 19. Gadsimta. Vairāk pat no 19. Gadsimta otrās puses. Lielvārdes ņemurbrūns sarkans audums ar melnām rūtīm. Protams, ka katra audēja gribēja nedaudz izcelties, tādēļ arī rūtojums varēja būt atšķirīgs ar ieaustām smalkām citas krāsas dzīsliņām. Bez šaubām tā ir baltā blūze. Šai meitenei ir skaistā greznā Lielvārdes blūze, kurai ir raksturīgas neskaitāmas balti izšūtas zvaigznītes, kas nav raksturīgas citām novada blūzēm. Bez šaubām blūzes sakta un arī ņemurbrunča sakta. Kājās ir baltas zeķes, kuras mēs šobrīd neredzam, bet noteikti viens no graznākajiem tautstērpa elementiem ir Lielvārdes josta. Lielvārdes josta pieaugšam cilvēkam domāt ir vismaz 3,5-4 metrus gara, jo Lielvārdes josta siena vidu kā minimums 2 reizes, vislabāk 3 reizes. Tā ir vislielāka aizsardzība nekādā gadījumā 1 reizi. Un vēl, lai tā enerģija apņemtu mūsu un sargātu mūsu, Lielvārdes josta nekad nesien aizvērtā mezglā, kā kurpišņori atvērtā mezglā, lai enerģija cirkulētu. Un vēl Lielvārdes josas galus atstāja noteikti zem ceļa vai pat vēl garāks. Un arī Lielvārdes jostu galu novietojums precētām sievām un jaunām meitām atšķirs. Tajā laikā atlikt tikai no tālu un palūkoties uz jostu. Un viss bija skaidrs, iet ar līkumu vai tomēr iet un runāt, jo re, meitas, kas vēl bija brīvas, galus atstāja kreisajā sānā. Sievas taisna pa vidu. Viss bija skaidrs. Nē, nu tiesa gan, nevienā vēstures liecībā mēs muzejā neesam atraduši apstiprinājumu tam, ka sievas vai meitas nemēdz mānīties. Nu, paklausieties, Līgo svētkos visādi varēja būt, kas tur grūti pa ceturdaļu pagrozīt jostu. Es tā varbūt būtu darījis, vai tad nu viņas tā nedarīja. Protams, izņemot Līgo svētkus, sievas un meitas atšķiras ar galvas rotām. Jaunām meitām galvā ir vainaga un lielvārdietis varēja lepoties ar līdz pat 12 cm augstiem sarkaniem tūks vainagiem, kas rotāt ar pērlītēm. Un pat dzejnieks Auseklis rakstīja, kā Latvijas vēstnesī 1890. Gadā, ka ieejot Lielvārdes baznīcā uz tās baltajām sienām atspoguļojās lielvārdiešu vainagu zīles, cik tas bija skaisti. Lielvārdes sievas nēsāja aubes. Man nav šodien galvā Lielvārdes sievu raksturīgā aube. Man ir vienkārši vidzemes baltais galva sauc, bet sieva aubes arī atšķirās no citu novada aubēm, jo nav torņa aubes, ir ļoti grezni izšūtas malas un šis te stūrīts ir vienkārši nolocīts uz priekšu. Tas ir tāds tikai raksturīgs un vienīgi lielvārdei. Lielvārdes kultūrvēsturiskais mantojums ir tā vērtība, kas veido latvisko identitāti un dzīves ziņu. Jāpiemin, ka salīdzinot ar iepriekšējo gadsimtu meistardarbiem, šodien Lielvārdes jostās vairs nav atrodami tik smalki rakstu elementi, taču Lielvārdes josta cauri gadsimtiem cilvēkiem ir devusi spēku un ir bijis kā nācijas vienotības simbols.